Mēs esam sazinājušies ar Kristapu Didži, Latvijas valsts meža rekreācijas daļas vadītāju, lai runātu par situāciju, kāda ir Tērvetes dabas parkā, kura nu, nākotni visai apdraudošos toņos iepriekš bija raksturojis pašvaldību lietu ministrs. Labrīt, Didžis kungs, sakiet, kāda tad ir situācija, ko esat aplēsojuši pašlaik? Labrīt. Labrīt. Nu, situācija tāda, ka ļoti daudz laustu gāstu koku, bet atbrīvojot teritoriju, redzam to, ka infrastruktūras objekti ir samērā labā stāvoklī un gan Rūķu pilsēta, gan Rūķu ciems sākumā likās trakāk, bet izskatās, ka pēc koku novākšanas nu, varēs arī diezgan ātri apmeklēt, atgriezties un apskatīt šos te objektus. Bet nu, lielākais tas, kas šobrīd ir jāveic, ir daudzo koku, kas vēl ir bīstam, kas ir iekārt, kas ir vēl nenokrituši līdz zemē, to koku novākšanu. Nu, ko tās ir tādas salīdzinoši tomēr labas ziņas uz visus šīs trakās postāžas fona. Sakiet, lūdzu, vai šobrīd ir apmēram arī aplēst, cik tad daudz koku varētu nākties novākt, cik daudz ir bojāti, salausti? Un cik laika tas arī prasīs, protams? Tas, ka ir. Jā, parka centrālā daļa ir apmēram 3 līdz 4 tūkstoši koku, kas ir vai nu nogāsti līdz zemē vai vēl ir pus nogāsti. Un laika ziņā viss atkarīgs no tā, cik ātri mēs tiksim cauri ar birokrātiju, ar visām atļaujām un cik ātri piesaistīsim atbilstošu meža strādes tehniku, jo tur ir tāda bīstama situācija, kad bez tehnikas to izdarīt nevar. Tā kā, nu, orientējoši vismaz 2 nedēļas mēs būsim noteikti apmeklētājiem slēgti un tad skatīsimies tālāk. Jā, starp citu par birokrātiju un par to, ka jādara viss iespējamais, lai pēc iespējas ātrāk ar to tiktu galā. Valsts prezidents Edgars Rinkevičs ir skarbi izteicies, nu, ko cerēsim, ka tas arī pamudinās procesus visus. Kā ir, starp citu, ar palīdzības postījuma novākšanas darbu finansējumu daļu? Vai šīs darbu veikšanai un palīdzības sniegšanai jums ir nepieciešams kāds atbalsts arī no valsts puses vai savu resursu Latvijas valsts mežiem pietiek, lai vismaz ar šo postažu tiktu galā? Kā ir ar šo? Šobrīd resursu mums pietiek, jo strādā profesionāli, strādā cilvēkam, tas ir ikdienas darbs strādāt mežā. Nu, ja būs nepieciešama kāda sakopšanas darbi, kur ir ļoti daudz darba roku vajadzīgs, nu, tad mēs skatīsimies, kā to tik galā, bet bīstamo koku novākšana viennozīmīgi ir profesionāļa darbs, un tur tā kā mēs neko no malas nelūdzam un tiekam galā paši saviem spēkiem. Un sakiet, lūdzu, vai šobrīd var prognozēt, vai pēc visu darbu pabeigšanas Tērvetes parks būs tāds, kādu mēs esam to pazinuši gadu gadiem, vai tomēr arī kādas būtiskas izmaiņas varētu būt gaidāmas? Parks būs noteikti tāds, kādu mēs viņu zinām, jo mājiņas un infrastruktūras mazie objektiņi būs neskārti, ainava būs citādāka nedaudz, jo būs gaišāks, jo lielie koki ir daudz krituši, saule tiks vairāk iekšā, bet nu, tās ir tādas pārmaiņas, kā jau visur. Parks būs uz vietas, varbūt drusku citādāks. Jā, raganu mežā iespējams tik ļoti drūma, tā noskaņa nebūs līdz ar to. Tas varbūt būs nepieciešams arī kaut kādu vairāk saules. Cita veida atrakcijas veidot. Liels paldies par sarunu tik tālu. Paldies, noteikti, Kristaps Didži, Latvijas valsts meža rekreācijas vadītājs, runājot par to, ka apmēram pāris nedēļas varētu būt vajadzīgas, lai 3 līdz 4 tūkstoši bīstamus kokus, kas ir lausti, aizlausti vai arī iekārti, novāktu un sakārtotu teritoriju un varētu atkal gaidīt apmeklētājus Tērvetes dabas parkā, kura situācija tomēr nav tik traģiska, kā izteicies pašvaldību lietu ministrs, ka parks būtu neatgrieziniski sabojāts.